Sagaidot ievērojamas pārmaiņas izglītības jomā, izglītības ministra Ilga Šplinska jau pērnus sāka diskusiju ar pašvaldībām, lai runātu par to, kāda varētu izskatīties skolu karte tuvākajā nākotnē saistībā ar skolu tīkla reorganizāciju. 30. janvārī izglītības ministrija radās Daugavpilī, lai tiktos ar atsevišķām Latgales pašvaldībām, tostarp ar Daugavpils novada domes vadību un skolu direktoriem. Ministri apelēja pie globālām tendencēm valstī un pasaulē, uzsvēra, ka demogrāfijas līkne iet uz leju, tāpēc skolu optimizācija ir neizbēgama, un pašvaldībām šī problēma būs jārisina. Jau pērn skolu tīkla sakārtošanai izglītības un zinātnes ministrija piedāvāja noteikt 4 reģionu blokus. Katrā no tiem piedāvājot atšķirīgus minimālā skolēnu skaita kritērijus vidusskolās. Ministrija paredz, ka pagastu teritorijās vidusskolā nevar būt mazāk par 45 skolēniem. Daugavpils novada domas priekšsēdētājs Arvīds Kuciņš atzina, ka ministrijas izvirzītajiem kritērijiem neatbilst viena skola novadā – Vaboles vidusskola, kur vidusskolas posmā mācās tikai 23 skolēni. Taču šī vidusskola ir viena no labākajām zināšanu apguves ziņā. Savukārt pamatskolu līmenī kritērijiem atbilst tikai divas skolas. Nāvienas pagastā, kas atbūst visiem kristāļiem, jo paskatāmies pamatskolas, tad tas tā 10% to mīnusu, tad vēl tur divas mums izskatā, kas neatbūst pamatskolas, kas rokas uz sākuma skolā. Beidzamo 10 gadu laikā novadā jau ir likvidētas vairākas skolas. Pašvaldība vēlas saglabāt Vaboles vidusskolu, taču ministri uzsvēra, ka ir nepieciešams redzējums par to, ka skolēnu skaits skolā varētu pieaugt, piemēram, līdz 35 skolēniem nākamajā mācību gadā. Skolas direktora Elita Skrupska pastāstīja, ka ir plāns piesaistīt bērnus no citām pašvaldībām, izveidojot internātu divos pašvaldības dzīvokļos. Mums ir pieredze citām. Mums ir tā pieredze, ka pilsētas bērns, kurš ir tapis nesekmīgs, kuram ir pietrūkus individuālais darbs, individuāla pieeja bērnam, kā šādi bērni atnāk pie mums, tā kā principā pilsētā gandrīz vai pazuduši bērni, un pie mums viņi tiek iecelti saulītē. Tam dēļ, ka mums ir šī individuālā pieeja, tā ir pilnīgi pašsaprotama. Diskusija raisījās gan par izglītības kvalitāti, gan skolotāju profesionalitāti. Joprojām ir daudz jautājumu par kompetenču pieeju izglītībā, kas tiks ieviesta jau no nākamā mācību gada. Ministri uzsvēra, ka skolās jāievieš modernās tehnoloģijas un skolotājiem jāapgūst digitālās kompetences. Šogad ministrija plāno organizēt kursus visu priekšmetu skolotājiem šo prasmju apgūšanai vai uzlabošanai. Bikernieku pamatskolas direktors Aleksejs Mackievičs ierosināja ministrijai pārskatīt skolu finansēšanas modeli, jo beidzamojos 10 gadus situācija ir krasi mainījusies. Ministri atzina, ka šobrīd tiek izstrādāts jauns finansēšanas modelis, tāpēc viņa gaida arī skolu vadības ierosinājumus. Novada domas priekšsēdētājs Arvīds Kuciņš aicināja ministri beidzot atrisināt jautājumu par savstarpējiem norēķiniem, kas pašvaldības budžetā ik gadu iegriež robu vismaz 600 000 eiro apmērā. Problēmas sagādā arī skolēnu pārvadājumi, jo autobusi ir novecojuši, bet iegādāties jaunus pašvaldībai nav iespēju. Daugavpils novada domas izpilddirektora Vanda Kezika vērsās pie ministras ar lūgumu rosināt ministru kabinetam atļaut pašvaldībām ņemt aizņēmumu jauna transporta iegādēji. Situācija ir kāda. Mēs apzinām esošo situāciju, vērtējam, kādas ir Daugavpils novada iespējas. Un skaidrs, ka šeit ir īpaša situācija, jo, kā mēs redzam, arī tīri ģeogrāfiski, Daugavpils pilsēta ir centrā, skaidrs, ka plūsma var pastiprināties tieši uz Daugavpils pilsētu. Ja? Un tas nozīmē, ka gan pašvaldībai ir jāskatās uz savu iespēju robežām, gan katrai skolai. Ja? Tad plūsma apturēt nav iespējams un ko konkrētāk es jums nepateikšu. Gribu teikt tikai to, ka palika patīkams iespējas, jo redzu, ka skolu direktori saprot un apzinās, kas ir kompetenču pieeja. Viņiem ir savs skatījums uz to, kas ir izglītības kvalitāte, viņiem ir individuālā pieeja, viņi rūpējas par šo iekļaujošo izglītību, ir ļoti daudz, ļoti pozitīvas lietas.
Šobrīd mēs tiekamies ar visām pašvaldībām. Ir daži precizējoši jautājumi, kas ir saistīti, piemēram, ar digitālo kompetenci, kur mēs vēlamies katru skolas izvērtējumu, lai organizētu šos te kursus pa līmeņiem un iedrošinātu skolotāju strādāt ar digitālo kompetenci, vai arī uzlabot šīs prasmes, ja viņi vēl to pietiekam nedara. Bet marta mēnesī mēs dodamies uz ministru kabinetu ar ziņojumu par skolotīgu sakārtošanu, iespējami piedāvājam arī citu finansēšanas modeli un, principā, vislielāko uzmanību vēršam uz vidējās izglītības posmu. Jo tur patiešām, lai nodrošinātu kvalitatīvu izglītību, lai nodrošinātu šo izvēļņu grozu, lai panāktu padziļinātu priekšmetu apguvi, tur ļoti daudz priekšdarbu ir jāveic. Sarunas izskaņā ministri aicināja pašvaldības vadību un skolu direktorus veikt finanšu aprēķinus, lai pamatotu sava skolu tīkla pastāvēšanu turpmāk un iesniegt tos ministrijai.